Labdien, Mārtiņ! Paldies par tavu stāstu. Sēžam vietas nozīme domāšanā. Klausoties tev stāstu, nemilši strādās tā doma, kā darba vieta un kā darba vide ar visu apkārt esošo ietekmē to, ko mēs daram. To es centos arī pateikt savā prezentācijā, nezinu, tas sanāca, bet ka mana pārliecība ir, ka videi, kas mums apkārt, ir tikai sekundāra nozīme tam, ko mēs darām. Ka primārais ir nevis, kas apkārt, bet kas mūsos iekšā. Un ka tu vari būt vienlīdz produktīvs, jaudīgs, radošs, super pārdomātā, pēc visiem kanoniem pareizi iekārtotā birojā, un tu vari būt tieši tāds pats arī trokšņainā istabā, mazā aizgaldiņā, kur visi tevi šķietami traucē un neļauj koncentrēties. Un ja tevi iekšā ir, tad ārā nāks jebkurā vietā. Faktiski tas, ko tu saka, lielāks uzsvars un vairāk jādomā par to, kāda ir mana motivācija darīt to, ko es daru. Absolūti. Nevis sekot līdz open office'iem, new ways of working un visām citām jaunajām lietām, trendiem. Ar to es negribu noliegt, ka domāšana par vidi ir svarīga. Mm-hmm. Protams, galu galā nu, es pats esmu labas kvalitīvas vides apoliģēts, mm-hmm. bet tas nedrīkst pārmākt tevī sevis iekšienes trenēšanu. Mm-hmm. Ja? Tu nedrīkst vairāk laiku un uzmanības veltīt mēbelēm un sienām nekā savai iekšienei. Mm-hmm. Bet vide un iekārtojums arī ir kaut kas, ar ko mēs varam iziet ārā no komforta zonas un kas arī mūs var motivēt. Tu domā, ja vide un iekārtojums ir totālā pretrunā nu, teiksim, labas kvalitātes principiem, tad tas mūs izmet ārā no komforta zonas. Es vairāk domāju par pārmaiņām un par pārmaiņu lietām. Ņemot vairāk, ja mēs ļoti bieži pierodam pie viena vai otra iekārtojuma, pie mm-hmm. viena vai otra setapa, un nereti mums ir jādara tīri arī fiziski kāds izmaiņas, lai mēs arī spētu sākt paskatīties lietām citādāk. Atkal. Es nedomāju, ka zāles pret iesūnošanu būs sienu pārkrāsošana. Zālēm pret iesūnošanu ir jābūt sevis paša pārkrāsošanai. Laiku pa laikam ir vajadzība nomainīt vidi, nevis lai nomainītu sienas, bet tikai lai nomainītu to, ko tu dari. Ja? Mm. Un, man pašam dzīvē ir bijuši posmi, kad es jau jūtu, ka pa, nu jau es te tagad esmu jau sāku palikt par daļu no interjēra. un tad tevi kaut kas ir jāmaina. Un tad tevi patiešām, tad sevi ir jāmet ārā no tās komforta zonas. Man ir bijis viens ļoti konkrēts gadījums, kad es paņēmu sevi šķupru un vienkārši izmetu ārā no laivas, kurā bija ļoti komfortabli braukt. Mm-hmm. Tikai tāpēc, ka es pats vairs nejūtos iekšēji komfortabli. Mm-hmm. Dažādās vides arī, un nerunājot tikai varbūt par interjera lietām un nerunājot tikai par telpu iekārtojumiem, bet arī par organizāciju kultūru vidē. Mm-hmm. Vai tās ir vides, no kurām tu esi arī mācījies, un vai tās vides, kas tevi ļāvušas pašam pārkrāsot sevi laiku laikam? Zini, es teiktu, ka tomēr nu, tā virspusējākā vides uztvere, proti interjēri, bieži vien iet roku rokā ar to dziļāko, proti, ar organizācijas mm-hmm. iekšējo struktūru, darba organizācijas kultūru un tamlīdzīgi. Jo tomēr vide, interjers ir viena no iekšējās organizācijas nu, tā kā kultūras sastāvdaļa. Mm-hmm. Ja? Un arī šai ziņā es esmu pieredzējis absolūti totāli diametrāli pretējs piemērus. Sākot no super sakārtotas, pārdomātas, humānas, radošumu šķietami veicinošas mm-hmm. vides līdz pilnīgam bardakam. Ja? Un ja man ir jābalso par vienu vai otru, protams, ka es balsotu par kvalitatīvu, arī mm-hmm. vizuāli kvalitatīvu mm-hmm. vidi, kas neapšaubāmi arī atraisa cilvēkos arī kvalitatīvu, teiksim, tādu kopā būšanu. Ja? Mm-hmm. Cita lieta, ko es vēlos pateikt, ir, ka nonākšana šķietami nepareizā, mm-hmm. nekvalitatīvā vidē mm-hmm. nedrīkst
tevi apslāpēt. Mm-hmm. Tev ir jābūt pārākam par to, kas ir ārā. Mm-hmm. Jā, es arī atceros vēl pirms 10-15 gadiem ļoti bieži bija tajā brīdī, kad cilvēks sāka veidot jaunas uzņēmumus. Viena no pirmajām lietām, ko bija viņi noskatīja skaistas telpas, iztērēja daudz naudas skaistās ekskluzīvās dārgās mēbelēs. Mm-hmm. Tagad ir pagājuši 10-15 gadi, tagad atkal cilvēki dibina jaunas uzņēmumus, viņi sāk domāt par to uzreiz, kā radīt dinamisku, radošu, kreatīvu vidi. Kāds būtu tavs priešlikums jauniem uzņēmējiem, cilvēkiem, kas sāk veidu domāt par savām darba telpām? Kam pievērst uzmanību? Ko nolikt otrajā plānā? Ko nolikt trešajā plānā? Par ko vispār nedomāt? Pilnīgi noteikti otrajā plānā vajag nolikt liels tēriņus. Nu, tas pirmkārt. Jā, jo tu jau pats savā jautājumā ietvēri to, ka ceļš vien uzreiz sākt tērēties uz dīvāniem un smukiem puķa podiem, nu nevajag. Jā. Tas galvenais, uz ko ir jātērējas gan tiešā finansiālā, gan pārnestā emocionālā nozīmē, ir koleģiālu attiecību veidošana. Jā. Un to var panākt arī ar ļoti minimāliem, teiksim, tādiem interjēra risinājumiem. Jo, nu, ja vien tu neesi kaut kāds totāli vientuļais putns uz kaut kādas vientuļās salas, tad strādāšana tā vienmēr ir kopābūšana. Jā. Un cilvēks nekad viens nevarēs izdarīt tik daudz un tik labi, kā var izdarīt kopā. Tāpēc tā ir pirmā lieta, par ko jādomā. Tās ir cilvēku savstarpējās attiecības. Vai tu tās risini un uzlabo vienādi vai otrādi vai trešādi ar interjēru, kopīgiem izbraucieniem, iedzeršanām vai vēl kā savādāk, tas jau nu, droši vien ir tevis paša ziņā vai, pareizāk, jūsu kopīgā lemšanas ziņā. Ja? Bet nevajag pazaudēt starp puķu podiem attiecības. Tad faktiski uzņēmēja un uzņēma vadītāja personība un personisko īpašību iekļaušana darba kolektīvā ir svarīgāk par to, kāds apkārt izskatās. Protams. Es teiktu, galvenais, kas grezno uzņēmumu un vienmēr grezno sekmīgu uzņēmumu, būs ne jau dīvāns, bet vadītājs. Un cilvēki, kas strādā kopā ar viņu. Uzņēmums tie ir cilvēki. Nu, iedomājies, kas ir uzņēmums bez cilvēkiem? Kas ir tas tavs aktīvs? Ja? Nu, kas, nu, beidzās uzņēmums un paliek pāri vienkārši lietotas mēbeles. Ja? Par pārmaksātu īres cenu nomātā birojā. Nē, cilvēki. Šī diena sākās ar Rītis Rudušu stāstu par vadītāju kā stāstnieku un ideālistu. Un viena no viņas centrālajām tēzēm bija tāda, ka stāsts var būt kā vadības stratēģija, ka stāsts var būt kaut kas, uz kā tiek būvēts uzņēmums, un arī stāstam var būt kādi simboli un kādas lietas, ar ko paspiltina šo te stāstu, kas tiek radīts. Un mēbeles, interjers, arī stāstīšanas elementi. Jā, neapšaubām, bet ne jau vienīgi. Pareizi. Es tādā ziņā pilnīgi piekrītu Ritai un esmu to pats izlaidis caur sevi, nu jau 4 gadus taisot televīzijas stāstus. Protams, ka stāsts ir galvenais, lai aizrautu to, kam tu to stāsti, jebkurā sfērā. Vienalga, vai tu vādi uzņēmumu un motivē cilvēkus, vai tu vādi televīzijas raidījumu un motivē cilvēkus to skatīties. Un, aizrauties kopā ar tevi par tām lietām, par kurām tu stāsti. Jā, stāsts. Nu. Arhitektūra televīzijas primetimā vēl pirms 4 gadiem tas bija kaut kas neiedomājams. Nu, kā kaut kas tik sarežģīts, nišīgs, komplicēts, var būt interesants desmitiem tūkstošiem skatītāju. Šajā sezonā adreses atkal, mēs bijām ilgāku laiku pārtraukumā, dēļ otru manu projektu atslēgām. Tagad adreses ir apakaļ ēterā, nu babams, nu pie 100 000 jau noskatās pirmajā vakarā. Pēc tam vēl vairāki 10 000 atkārtojumos internetā. Ja, tie ir stabili pārpa 100 000, kur skatās arhitektūru. Nu, man gribas ticēt, ka tas nav manu bikšu dēļ, bet mana stāsta dēļ.
Arhitektūra, cilvēks, scenogrāfija, cilvēks, vienmēr centrā jābūt cilvēkam. Nu, nē, nu, ko nozīmēt cilvēkam, nu, stāstam, jā, nu, es varētu, es domāju, varbūt arī radio raidījumu taisīt, man nevajag obligāti listē kastē. Man gribas vienkārši dalīties ar to, kas man pašam nenormāli patīk. Gribas ar to aizraukt. Paldies tev, Vils. Jā, paldies.